deputāts Latvijas komitejas vēlēšanu komisijas vadītājs 90. Gadā, tātad Latvijas valstisko un politiskie un tiesiskie virkni. Lūdzu. Baldišteins. Labdien, cienījumie godājumie līdzgaidnieki, pētnieki un viesi. Kaut ko es paņem līdz no uzskatījumā. Man ir liels prieks, atrasties šajā muzejā, revolūcijas muzejā kādreizējā, kara muzejā tagadējā, jo šeit strādāja ļoti ilgus gadus mans tēvs, vēsturnieks Valdemārs Šteins, un šī muzeja, kā saka, ietvaros, viņš arī dibināja Latviešu sarkano strēlnieku muzeju un līdz pensijai arī viņu vadīja. Tagad, atgriežoties, vedoties atpakaļ, šai 25. Gados man ir jāsaka, ka es neesmu tā laika to dienu atsliecinieks, bet gan viens no tā laika, teiksim, vēstures veidotājiem. Man bija tas gods vadīt savu laiku Latvijas tautas fronti kā valdes priekšsādētājiem, un tieši šajā laikā veidojās sakara ar visām tautas frontēm visā Padomju Savienībā. Tieši tas bija laiks, kad tā sazēla visā sarkanajā impērijā, un man jāsaka, ka ne bez mūsu palīdzības. Es pats atceros, ka daudziem diktēja instrukcijas, ko un kā darīt. Otrkārt, kā Pilsoņu kongresa delegāts bija ievēlēts Latvijas komitejā, kur vadīja ārlietu komiteju. Treškārt, es biju Latvijas Republikas augstākās padomes ārlietu un budžeta komisijas loceklis. Latvijas administratīva teritoriālās reformas komisijas vadītājs, kā arī savu laiku speciālās valsts drošības komitejas izmeklēšanas un Latvijas televīzijas un radio darbības izmeklēšanas komisijas loceklis, kurš tad citādi mēs labākās lietu izmeklējām. Ārlietu komisijā līdzās ārlietu budžetam lielā mērā es biju personīgi atbildīgs arī par starp valstu atzīšanu. Par Pilsoņu kongresa ārlietu komiteju. Tā bija tik spēcīga, ka mums bija pat savas biroja telpas rūpniecības ielā. Nevienai citai Pilsoņu kongresa Latvijas komitejai nebija šāda telpa. Salīdzinājumā, ja augstākā padomē ārlietu komisijā līdz pučam bija sakara ar nelielu skaitu valstu, tad Pilsoņu kongresa ārlietu komitejai man bija izdevies tagad prātām neaptverami. Draudzīgas attiecības notibināt ar 95 valstīm. Atceros, ka man bija personīgi tieši sakari ar 12 valstu premjerministriem, tieši kā Pilsoņu kongresu. Nerunājot jau par ļoti ietekmīgiem strateģiski svarīgiem ASV kongresmeņiem un senatoriem. Sociāliskās internacionālas priekšsēdētāja Viliju Brantu, ar kur man nācās toreiz īsā laika periodā trīs reizes tikties. Savukārt ar sociāliskās internacionālas ģenerālsekretāru Luisa Jālis uzturēja vienkārši draudzīgas attiecības. Viņš tāpat kā Brants ļoti atbalstīja Latviju. Sociāliskā internacionālē man durvis, protams, bija atvērstās goda priekšsēdētājs Bruno Kalniņš, kuram par to es esmu pateicis. Esmu ticies ar daudziem pasaules varenajiem, bet tik augsta līmeņa politiskā domāšana, kāda bija Bruno Kalniņam, man pat grūti ir atrast salīdzinājumu. Savukārt ar Zbigņevu Šežīnski, ko daudz zina, es atradu kopīgu valodu pirmajā minūtē. Viņš tik ļoti arī neiedzēja komunists un bija pilnīgi par Latvijas pilnīgu neatkarību. Un vienojamies uzturēt labus kontaktus, un viņš teica, ka viņš darīs visu, kas iespējams Latvijas labā. 30. Maijā 1990. Gadā es kājā tikos ar Ēģiptes prezidentu Mubaraku. Viņš man kā draugam uzlika plecu uz roku pleca, savu, ka darīs visu, lai Latvija būtu pilnīgi neatkarīga. Tikos arī ar nesen Izraels, kas nesen bija Izraels prezidents Šimon Peres, ļoti gudrs politikas. Mums bija arī Izraels atbalsts. Pilnīgs premjerministra Major un toreiz Parīzes mēra Širaka atbalsts. Visas Skandināvijas valstu pilnīgs atbalsts. Dānija, Norvēģija, Islanda mums burtiski uz rokām nesa. Daudzās konferencēs, slepenās, puslepenās, sajietos, sapulsēs, visur viens jautājums. Latvijas pilnīgi neatkarīgi. Jeļcina un nākotie varas Rasijā.
speciāli tikšanās jau ar Jeļcina ārlietu ministrijas cilvēkiem bija jautājums par Abremu. Vai mums patiešām to vajagot? Jā, vajagot, es teicu, tā ir mūsu. Vitoris teica, varam atdot, saņemsiet to atpakaļ. Kāpēc vēlāk notika tas, kas notika, jāprasa gešeft autoriem? Kāpēc es to visu saku? Viņi visi ir lieliski, zināja, kas ir pilsoņu kongress. Viņam katreiz priekšā jau bija lapa sagatavot dienas, kas tu tāds esi un ko tu pārstāv. Viņi zināja ļoti labi arī situāciju, kas notiek Latvijā. Tikai pilsoņu kongress pēc tam Latvijā tika nolikts tāda aizmirsteņa lomā. Bet toreiz pasauli par mums zināja. Kas attiec uz mani, ja arī daudziem tas nepatika, es sēdēju uz diviem soliņiem, gan augstākā padomē, gan pilsoņu kongresā. Bet abi tie bija sāķēti, sabloķēti kopā ar vienu mērķi, atjaunot Latvijas valstisko neatkarību. Ārzemju žurnālisti man bieži konferencēs uzdeva jautājumu, vai jūs visi saprotat, ka jūs veidojat vēsturi. Es saku, mēs saprotam. Bet mums nav laika par to domāt, mēs nedomājam, kā jūs ārzemēs. Nākošu gadu, aiznākošu gadu, mēs domājam dienās un dažkārt atļaujamies nedēļās. Katru dienu koriģējam plānus un aizvien pieliekam klāt prasības. Mums bija tāds jēdziens, aizvien pieaugošās prasības, gan lielās, gan mazās lietās. Tie nav tukši propagandas vārdi, bet gan reāls prasības dzīvē. Ja runājam par Latvijas tautas fronti, sākotnē prasījām Latvijai paplašināt suverenitāti. Tad es 88. gada jau rudenī izvirzīju prasību par konfederāciju. Gorbačova vārdi, ja dabušķu rīkoju konfederāciju, zināja, ka tie bija mums domā. Tad LNNK otrā kongresā es jau publiski Latvijas tautas frontas vārdā pieprasīju Latvijas valsts neatkarību. Un tas viss notika nieka 6 mēnešos. Protams, kā ārzemēs bija šoks, un viņi mūs nesaprata. Pat baidījās, un daži pat ļoti baidījās. Viņas pārmatais teiciens bija, tik stipri nešūpojiet laivu, ka Gorbīns neizkrīt. Es vienmēr atbildēju, neuztraucieties, viņš atrodas citā laivā un citā virzienā vēl. Būdams valsts priekšsēdētājs, Rietumu Eiropā vienā politiskā sēdē paziņoja par nepieciešamību apvienot Vāciju un notiek politisko statusu Prūsijai 89. gadā. Kad es to pateicu, vācieši sēdēja kā pārakmiņojušies, atceros viens, lai viņš man piedod pārvērtās galda vietas krāsā, līdz sapulces vadītājs izdresa. Tam nekad nebūtu. Bet pienāca rudens un mūris krita. Bet šobrīd jau notiek runas par Prūsijas statusu. Kad es aicināju Jugoslāvijā katrai tautai dibināt savu valsti, Horvātijas republika teica, nē, nebūt nav iespējams, tas nekad nebūs. Tagad viņi mums lielu paldies saka. Čekoslovākijas valsts vadītāji. Nostājās pilnīgi pretim, teica, nekad nebūs. Kad es prasīju, es teicu viņam, vajag sadalīt Čehijā un Slovākijā. Un tad, kad viņi man protestēja, tad es viņam piemetu vēl ugunskurā klāt, bet padomājot arī vēl par Morāvijas statusu. Kāpēc to visu uzskatu? Saku, toreiz laiks bija straušs un mainīgs, un toreiz eksistēja cita laika dimensija. Jā, toreiz bija tādi cilvēki, kas mums centās apturēt, un mēs viņus toreiz saucam par brēmzēm. Viņi trīcēja no bailēm, ka kaut ko paprasīt un centās tikai Maskavas instrukcijas pildīt, tieši tāpat, kā tagad pilda Briseles instrukcijas. Bet toreiz bija svarīgi izjust to uzrīkstēšanās soli, lai mēs virzītos uz priekšu, bet tajā pašā laikā palikt dzīvi. Toreiz eksistēja cits melnais maiss. Toreiz bija tāds ģenerāla prokurora Zeniša melnais maiss, un tur mēs bijām tikai 11 austrumu nometnes pretendenti. Bet armijas prokurors, tad cita latviets, mums bija sadalīts pat liepas, kur karāties pie brīvības piemiņu. Es savu zinu biju pat sanumorēts. Kas attiec uz šodienas tā saucamajiem melnajiem maisiem, tad tiem ir ļoti otršķirīga loma patiesības izzināšanā. Jo visa valsts drošības komitejas, kara komisariāti, PSRS robežu apsardzības, jūras kara flotes, aģentūra dokumentu izvēršanu uz Podoļsku Rosijā beidzās jau 89. Gada janvārī. Jo februārī pacēla dzelzs aizkara. Un tad varēja braukt, jau es parādīšu pēc tam ar sarkanām pasēm, un varēja braukt uz ārzemēm, bet līdz tam tā kā Andris teica zilām pasēm.
Bet to, kas tātad visa aģentūra, visa dokumenta, visi jau bija 89. Gadā projām. Un tas, ko viņi izlika apskatīšanai, viņi izlika tādus nevajadzīgos, kā mēs saucām māksliniekus, un lai tos pamestu vispārējai līdzi tiesai. Lai kolēģis Kārlis Kangers viņus pēta, bet padomājiet taču, cik cilvēki tik pārvarvēts un ar to lietas, un arī to lietas neatradīsiet. Tā ir demagogija, kungs. Jāņem vērā arī to, cik cilvēki strādā, cik Vācijas slepenpolicijā Mossadā MI6. Man viens ļoti labs pazīstams politiķis teica, Valdis nevar iet tavā vēlēšanu listē, jo esmu Vācijas un Amerikas spieks. Bet tomēr aizgājis citu sarakstu, jo viņš labi zina, ka šīs valsts nekad viņa neizdos. Latvijas VDK virsnieks sauc uz tiesasēdē, kur viņam jāliecina, ka viņa aģenti vai uzticamības personas nav viņa cilvēki. Kaut kāds pilnīgs absurds. Tas ir tas pats, kas Ivans Bargais pavēlēja popiem izpaust viņa grēksūdzēs teiktoru. Pavisam cita lieta ir 91. Gada augusta puči. Ja tas būtu ilgs vēl maksimums divas dienas, tad mēs redzētu daudzus, tai skaitā Latvijas jauno gubernatoru. Jaunā struktūra bija sagatavota līdz pat slimnīci kalno ārstu nomaiņai. Bet daļai augstākās padomes deputāti bija sagatavota pie lodas pagaidu nometnājuma vieta ar visiem dzelžiem jau. Tā bija līdziska atkārta. Kā tāpa Latvijas valsts? Un tie, tās ir tās problēmas, ar kurām bija ārlietu komitejā un ārlietu komisijā ikdienā jāsaskarās, un tas nav vienkārši pārskats uz atpakaļ ejošo, kas ir Latvijas vēstures problēmā. Pirmā neatkarības pasludināšana. Visi klātesošie, protams, zina, ka Latvijas valsts neatkarību pasludināja 1918. Gada 17. Janvārī pēc jaunā stila, jau 30. Janvārī pēc vecā stila. Tā ir īstā valsts dzimšanas diena. Sanāca Latvijas pagaidu Nacionālā padome savā otrajā sesijā un pasludināja šo neatkarību. Proklamēja valsti. Visus šos gudrības jūs ziniet. Latvijas valsti atzina, viņi panāca to, ka Latvijas valsti atzina Lielbritāniju 23. Oktobrī, 11. novembrī. Rakstiski, 23. oktobrī, mutiski, atzina Romas pāvests, svētais krēsls un Igauniju. Šo, ar šo problēmu man nācās daudz un bieži saskarties, jo man bija iespējas stažēties kā parlamentārietim House of Commons Anglija Lielbritānijas parlamentā, un katreiz bija jāsaka kādās iespējamās vienreizēs arī Johnam Majoram paldies par visu mūsu atzīšanu, ka Latvijas valsts viņa atzina 11. novembrī. Un ka tas 18. novembrī mēs vienkārši tā otrējais viņu apstiprinājumu šo valsti savu. Par otrējais jau Latvijas Republikas pasludināšanu es vienkārši tēzēs pateikšu dažas lietas. 17. novembrī 35 politiķi pārstāvēta nelielas politbrigādes, tā kā tagad arī politbrigādes pie varas. Toreiz sauca kabats partijas, nodibināja tautas padomu. Atcerēsimies, ka tādī laikā, Vācu okupācijas laikā, nevarēja pastāvēt partijas. Viņi pasludināja sev par suverēno tautas vārdu. Vācijas sociāldemokrāta valdības ģenerālpilnvarotais vēlākais sūtnis Latvijā Vinīgs sevi definē savos memoāros kā krustēlu tautas padomē. Vienkārši laiks trūkuma dēļ, nekavēšos tagad. Jāpieminiet šie slavenie Ulmaņa Vininga trīs līgumi, ir ceļš 29. Decembra līgums, tas tie bija līgumi par Vācu karaspēku palikšanu Latvijā. Valsts dēlu teica, tas ir līgums, kur var parakstīt tikai uzvarētāju un vārdu vērķi. Protams, nevaram apiet Strasbūrgas līgumu. Un absolūti nav apskatīt šis jautājums par Ulmaņa Vininga sazvērstību, kaut gan ar vāciešiem un Vācu parlamentāriešiem daudz par to bija runa. Te ir daudz detektīvu romānu un līdzīgi notikumi, bet par tiem tad citreiz. Es gribētu pateikt par zaudēto Latviju. Par zaudēto Latviju, ko mēs esam zaudējuši, tas ir žurnāls Zintnieks, šie trijos numuros, sākot no 429.
ir mans pētījums iekšā par ko mēs teritorijas šīdienas periodā esam zaudējuši. Viens ir, kuras ir smaga vainu lieku, tas ir Balvoža dēļ, kurš toreiz komandēja armiju. Kādas mēs milzu teritorijas esam aprakstījis, kādas teritorijas mēs viņa dēļ esam zaudējuši. Mēs zaudējām Megavas Senvals traģēdiju, un mēs zaudējām, tas ir kurša garīgo centra, Dievības Birutas Svētkalnu un Paleo observatoriju, kas bija tagad saucās Palanga, Palangas Mažeita, Žagari. Daudzas teritorijas, kuras mēs esam uzdāvinājuši Lietuvai. Igaunijai uzdāvinājām Roņas salu, Valkas uzdāvināšanu un vēl teritorijas uz Ziemeļiem no Valkas. Lauru pagasts vispār viņa apgāja stādījāt, kad būs iešmalts. Visā šajos te gadījumos es sastapos ar vieniem tie pašiem diviem uzvārdiem. Visur dokumenti ir, kas ir nemākulīgi vadījuši ārlietu darbu un ārlietu ministri, tas ir Zigfrīds Haima dēls Meirovics. Un es saprotu, ka viņam kā nelatvietim, viņam bija diezgan vienaldzīgi šīs teritorijas, bet milzi latviešu daudzums palikās ārpus, kuras pēc tam tie, kas palikās Asvejas pusē un ap austrumu līdijas, tos pēc tam Staļins visus vienkārši fiziski iznīcināja. Un tas ir faktiski viņa neizdarības darbs. Visus es saskāros ar to, gan Dienvidu frontes neatvēršana, gan nebija sadarbības ar sabiedrotajiem. Visur ir viens un tas pats nemākulīgais Zetmi Rovica darbs, kas attiecās uz poļu nodevību pret poļu. Lex Valence to vairāk kā, nu, tā kā izmetā, kā pārmetumu un pārreiz, kāpēc jūs mums toreiz slepeno to vienošanos pie Rovica noslēdza ar sarkano Krieviju. Runājot par šo mūsu valsts sākuma posmu, grūti bija skaidrot un grūti bija ārlietu komisijā par to runāt. Jāsaka, sveši ļaudis un Latvijas pakalpiņu Latvijas zemi sadāvināja gan ziemeļos, gan austrumos, gan dienvidos. Vēl es gribēju tikai pieminēt 4. Maija republikas zaudēja Bundurīju. Jaunlatvijas ir 3. Republikas laikā politiskās elites virsvadībā mēs zaudējām aprindas novadu visu austrumu daļu. Tālāk, labi, izlaidīsim pašpasludinātā prezidenta un tautas vadoja Kārļa Ulmaņa un cita apvērsums. Protams, ka tas bija smaga lieta par to runāt un par to stāstīt un to attaicinot šo ārlietā strādājuši. Jā. Tā, es nosaukšu, man vienu minūti ir, es nosaukšu tie valstiskuma atjaunošanas ceļi. 5 iespējamie, toreiz mums bija valstiskuma atjaunošanas ceļi. Pirmais ceļš, padomu varas ceļš, tas ir to, ko nepareiz sauc par parlamentāro ceļu. Par to jau šodien runāju, padomu varas turpināšanas ceļš, ieliko tajā labākus cilvēkus iekšā. Otrais bija pilsoņu kongresa ceļš. Un šeit ir ļoti svarīga viena lieta, ko es gribēju pateikt, pateicoties pilsoņu kongresa delegātam Tālavam Junzim. Šeit ir nopublicēts iekšā, un starp citu, tas projekts, tad ir mapītē tur iekšā, ir par pilsoņu kongresu. Šeit ir dokuments nopublicēts Zinātņu akadēmijas izdevumā, kur 30. Jūnijā, tas ir otrā sesijā, pilsoņu kongresa, paziņo sevi par valsts tiesisko pārstāvību. Valsts tiesisko pārstāvību. Faktiski pilsoņu kongresa nostājās kā valsts pozīcijas, kā valsts parlaments, kā valsts. Nevis tiesiskā, nevis pilsoņu pārstāvniecība. Lūdzu to ņemt vērā. Un līdz ar to visi darbība faktiski bija jāpārstrādā mums. Un debatēs toreiz Visvaldes Lācis, klātesošais Jānis Mellēns, Kirštēns, Vidiņš, Juris, visi uzstājās un atbalstīja šo pārorientāciju un bija jāpārorientē vispār visa ārlietu darbība, jo bija jāpārorientē uz valsts pozīcijām, ka pilsoņu kongress ir valsts institūcija. Ko tas nozīmē faktiski, lai ņem vērā vēsturnieki?
Tas nozīmē, ka 30. jūnijā Latvijā de jure, no tā 30. jūnija valdīja divu valdību, divu valsts augstākie varas augstākie. Trešais bija jaunās atversmes sasaukšanas ceļu. Jaunās atversmes sasaukšanas ceļu, par to sauca Bruno Kalniņš, kā Latvijas atversmes sapulces iepriekšējās loceklis, un LSDSP Vildis Zerkalns, priekšsēdētājs brīvība redaktors. Šeit ir adresēts aicinājums Latvijas Republikas pilsoņiem, pilsoņu komitejām, jo kongresa vēl nebija, lai pilsoņu komitejas sasauc jaunās atversmes sapulces. Tāds bija priekšlikums tādam ceļam, pa tādu virzīties uz priekšu. Ceturtais variants bija starpvalstu atzīšanas ceļš, jeb starptautiskās atzīšanas ceļš. Tas bija Austrijas variants, kur es pats izstrādāju. Tas bija atjaunot Latvijas neatkarību, kā to izdarīja Austrija pēc otrā pasaules kara 1955. Gadā. Un tas bija ASV, Lielbritānija, PSRS, Francija atzina. Es tiku tālāk šo projektu, es tiku līdz tādam punktam, kad Rītels un Gormanovs jau parakstīja nepieciešamos dokumentus, vajadzēja vēl man Lietuvas parakstu, un man bija saskaņots Vācijā, Austrijā, Francijā, Anglijā un ASV iesniegt šos dokumentus, jo viņi no mums gaidīja. Bet tad notikās puč, un šis variants atkrita. Piektais variants, pa ko neviens klusē. Piektais bija, nosauksim, Basku vai Īru variants, par to mēs runājam daudz un spriedām. Tas bija partizāņu karš, ja nekas nemainīsies, ja policijas tā kā ir. Tālāk, to līdz trešā vara. Varam jau teikt, ka viens svarīgs dokuments. 4. maija republika, un es negribētu, kad jauc to, ir 4. maija republika, kas pastāvēja šos 3 gadus, un 93. gadā 5. saimas vēlēšanas, tas ir nodibinājās jauna valsts, jeb mēs viņu saucām 3. Latvijas republika, jo 4. maija republika pārstāja eksistēt. Saistībā, kāpēc? Mūsu uzturē tas toreiz bija valsts apvērsums. 93. gadā. Šeit ir dokuments, ko parakstījām toreiz. Es tikai nelielu nocitēšu. Latvijas politiskā organizācija padomu uzskata, ka 5. saimas vēlēšanās pieļauta rupja vēlēšana demokrātijas principu pārkāpuma. Kā rezultātā mētiecīgi Latvijā tiek veidots bijušās LKP, jaunās nomenklatūras un mafiozo grupējumu šauru personu lokas varas monopols. Parakstījuši viņi Vilt Bišers, te 8 laikam partijas, Demokratiskā centra, Bišers, konservatīvā partija Šteins, Demokratiskā darba partija Bojās, Sociāldemokrātiskā strādnieka Baldzēns, Saulītis, Danos, Dobelis, Sviriņš, Zvirgs, te visi partija priekšsēdētāji. Visi uzstājās par to, ka tā ir nelikumīga no 93. gada. Sākās jauns periods Latvijas vēsturē. Jā, sākās jauns periods Latvijas vēsturē, ko mēs saucam, kurā mēs tagad dzīvojam. Nē, vairs nedzīvojam, teiksim tā. Grupējumi var Latvijā, kas pastāvē. Šo situāciju izmainīja Zahler 2015. Gada valsts pagriezienis, kad viņš sauc to oligārku grupējumu, kad viņi tika nomainīti. Tas, bet ar to viss tas process, tas pēdējais virpulis ir, kur jūs visi labi ziniet, tas ir kompetences piešķiršana. Impērijas vara kā augstākā vara, ja impērija kā suverēns. Mēs esam, vairs neesam Eiropas Savienoto valstu, valsts, mēs esam jau kļuvuši par Eiropas federācijas subjektu. Un lasiet 3. B pants Lisabonas līgumā par kompetences, tagad saucās senāk, to teica, aneksija, okupācija, tagad saucās kompetences deleģēšana, tagad deleģēšana vārdu projekts. Un vēl otrs tāds subsidiaritātes princips. Tā ir manipulējumā lieta. Viņi to nosauca eirokrāta normaliskā garā efektivitātes un demokrātiskās leģitimitātes stiprināšana. Super stiprināšana pārējo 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 p
vienu minūti vēl, aizkavēšu. Tā ir pase, virpuļi visi. Tā ir pase, ko man izsniedza pagaidu sakaru centrs Latvijas Republikas pilsoņu kongresā. Tā man ir Latvijas pilsoņu republikas pase. Latvijas Republikas pilsoņu republikas. Tāda valsts, vēl, kā es teicu, eksistē uz šobrīd. Tad 89. Gadā, kad pacēla dzelzs aizkara, mums Latvijas LPSR ārlietu ministri iedeva tādu SSR opšķi graždanskī pasporta, tas bija 89. Gads, tas bija tā. Pēc tam nāca nākošā. Mēs jau 4. Māja republika saucās diplomatiskī pasporta. Labi, nākošā. Latvijas republika. Latvijas republika, diplomātiskā pasta, tas ir 3. Republikas pasta. Tagad man ir akal, man bija opšķigras danskī, a tagad saucās Eiropas Savienības pasta. Paldies. Bet tas ir mans dārgums. Tas ir Latvijas republikas 18. Gada dibinātā pasta. Man ir 13. Numurs, un ar to es lepojos un būšu lepnis. Un to dzīvoju. Un šeit ir pilns ar vīzām, viņa ir lietota, viņa nav vienkārši kopija. Paldies! Paldies, ka paldies neizpārā. Un nu mums sāks pēdējā, šī pēdējā daļa būs diskusijas. Es ceru, ka diskusijas būs karstas, bet latvieši vienmēr bieži pazīstam ar pašdisciplīnu un cieņu pret citiem. Tāpēc ļausim citiem runāt, runāsim paši un ļausim citiem runāt.